Re, viss ēters ir te! Rīt Brīvdabas muzeja piepildīs atšķirīgu žanru mūzika. Vienkopus pulcēsies mūziķi, kas atskaņo džezu, blūzu, franču, ebreju, argentīniešu, balkānu un cirka mūzika apvienojumā ar eksperimentālās mūzikas elementiem. Pasaules mūzikā, kā tādā, teiksim tā, visas robežas, ierastās robežas tiek pilnībā nojauktas, un par to arī ir pasaules mūzika, par tradīciju, kurā ir jāspēj mainīties laikam līdzi, lai tā turpinātos un nonāktu tālāk paaudzēs. Pasākuma programmā būs iespēja dzirdēt arī grupu La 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 Napoli. Viņu repertuāru veido gan jautru ballīšu mūzika, gan melanholiskas melodijas. Mēs spēlēsim mūziku, kas ir veidota iedvesmojoties no neapoliešu tradicionālās mūzikas. Mūsu galvenais solists ir no Neapoles. Viņš mēģināja mums likt iztēloties jaunu mūziku, kas ir veidota pēc šīs mūzikas parauga. Mēs visi esam franču mūziķi, tāpēc mēs veidojam jaunu skaņu, jaunu sajūtu šai mūzikai. Mēs spēlēsim no nelielām tradicionālām neapoliešu serenādēm, līdz pat kaut kam ļoti modernam, gandrīz kā techno mūzikai. Tāpat pirmā skaņojuma dzīvajā izpildījumā piedzīvos Ievas Kerēvicas jaunā koncertu programma. To veido aranžijas un interpretācijas par latviešu tautas dziesmām, indiešu mantrām un lībiešu mūziku. Mūziķē šī bija iespēja izpaust personīgās vēlmes un eksperimentēt. Tāda baigā brīvības sajūta. Un nu, arī mazīgi uzdrošināšanās, ka tu vari izpildīt tieši tā, kā tu gribi, kā tu jūti. Mūzika. Un man vienmēr šis festivāls licies tāds ļoti, ļoti interesants, tāpēc, ka ir tā pasaules mūzika, un tur daudz ir apvienojumi iekšā ļoti krāsaini, tā kā pilnīgi negaidītas lietas var dzirdēt. Festivāla pārstāvi vēlas nojaukt robežus un ierastos aizspriedumus par to, kā vajadzētu skanēt mūzikai. Un zvejniec, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.